Sveiki, Milo, draugi! Šo sestdien notiks Milāns un Remo. Labākos rezultātus šajās sacensībās no latviešiem sasniedzis Romāns Vainšteins. Viņa augstākais veikums ir trešā vieta. Kopumā labāko desmitniekā viņš iekļūst trīs reizes. Mani sauc Kārlis Ozols, un šodien analizēšu Vainšteina veikumu Milāns un Remo. Kā redzēt tabulā, tad neviens cits nav pietuvies tomēr Romāna paveiktajam. Nākamais labākais ar 23. Vietu ir Kris Neilands, kurš 18. Gadā Poggio veica uzvarkumu. Tika noķerts un finišēja sekotāja grupā 5 sekundes aiz uzvarētāja Vincenzo Nibali, kurš sekoja arī tieši Neilanda uzvarkumam. Īsumā arī par pašu Milāns un Remo. Tā ir garākā klasika pasaulē. Trasa garums katru gadu svārstās ap 300 km. Televizoru pārsvarā jēga ieslēgt pirms čepresa kāpuma 30 km pirms finiša, kur parasti sāk atkrist smagākie un vājākie sprinteri, bet modernajā ritēmbraukšanas ērā viss tiek parasti izšķirts Poggio, kur vienmēr tiek veikti bīsiem uzvarkumā apmēram 7-8 km pirms finiša. Poggio ir lēzens kāpums ar vairākiem pagriezieniem, kur braucējiem ir pat jābremzē vai jāpārstāj mīt pedāļus, jo ātrums braucot augšup ir tik milzīgs. Vidējais ātrums parasti ātrākajiem ir 38 km stundā, un svarīgākie uzvarkumi tiek veikti pārstās tālākajā vietā, apmēram 800-900 metrus no virsotnes. Un tieši tur 2020. Gadā uzbrukumu beidzas Žilijāns Alaphilips. Un domāju, arī šogad to pašu var gaidīt. Ja nu vienīgi Van der Poels neizdomāja jau Čipresā uzbrukt. Stravā kalna karaļa tituls Poggio pieder Alejandro Valverdem, kurš 19. Gadā kāpumu veicā 5 minūtēs un 41 sekundē. Nobraucienā svarīgi atrasties ir priekšgalā, Tas ir diezgan sarežģīts un ar vairākiem 180 grādu līkniem. Svarīgi tas, ka nobraucienā ir strauji jābremzē un pēc tam arī tikpat strauji jāpātrinās, iztērējot daudz enerģijas. Kā pirmo apskatīsim 2000. Gadu, kur Romāns startēja Latvijas čempionu kriklā un bija īsilā formā, pirms Milāns un Remo viņš ieņēma 10. Vietu Tireno Adrijas tūras kopvērtējumā, kur pēdējā posmā uzvarēja. Romāns izcēlās ar labu sniegumu garās sacensībās savas karjeras laikā, Milāns un Remo viņam bija piemērots, slēdzi no kāpuma dēļ pirms finiša. Otrajā pozīcijā pelotona atrodas Vainšteins. Viņš ir Latvijas čempionu kreklā, sarkan balts sarkanās krāsās un ļoti viegli pavanās pelotonā. Vainšteina komandas biedrs Vini Calderola komandā diktē tempu Poggio kāpumā, kas ir pietiekam mērķis latviešu braucējiem. Un kā redzēs, šis temps ir pārāk augsts Mario Cipollini, kurš atpaliek no pelotona. Un jāatzīst, ka viņš šobrīd, es teiktu, bija lielākā sprinta zvaigzne pasaulē, tomēr ar kalniem viņš nedraudzējās, un līdz ar to cīņa par uzvaru viņam beigusies. Uzvarkumu veids Dāvids Rebelīns un Andrijas Klīras. Abiem uzreiz klāt piebrauc Vainšteins, kurš atrodas trešajā pozīcijā. Latviešu komandas biedrs Francesco Casagrande atrodas piektajā pozīcijā, un izskatās, ka Vainšteins aicina viņu virzīties uz priešu, Un jāatzīst, ka attiecības arī abiem nebija tās labākās, jo abi centās būt labākie komandā komandas līderi. Rebelīns veic vēl vienu pātrinājumu. Vainšteins ir tik spēcīgs, ka nekavējoties spēja sekot Itālim, bet pēc brīža jau atpaliek. Un Rebelīnam no pelotona pierodas klāt Peterson Pettigams un 99. Gada Milāns un Remo čempions Andrejs Šmiļš. Tā lateroties trijo neizdodas un sasniedzot virsotni pāršvars ir minimāls, un pēc tam viņus arī nobraucienā noķer. Un interesanti tas, ka Dāvids Rebelīns vēl joprojām brauc ar riteni, viņš 49 gadu vecumā vēl joprojām profesionāli sistēma braucojas. Es nesaprotu, kāds ir iespējams pārgalvēt uzbrukumu beidz Paolo Bettini, kurš izmanto savus prasmes, lai aizbēgt no pārējiem nobraucienā. Viņš saprot to, ka finišā nespējas cīnīties ar sprinteriem. Pelotona priekšgalā atrodas Vainšteina komandas biedrs Francesco Casagrande, kurš strādā, lai noķertu Bettini. Vainšteins izcēlās garās un smagās sacensībās. Meņem vairāk, ka 2000. Gada sākumā viņš bija viens no galvenajiem favorītiem. Es teiktu, ka pat top 5 pieskaitāms Milāns un Remo. Līdz ar to Romānā bija liels spiediens un atbildības nāsta cīnīties par rezultātu un attaisnot cerības. Tādā pozīcijā lielās viendienas klasikās nav bijis, manuprāt, neviens cits latviešu braucējs, no kura tiek gaidīts kā minimums desmitnieks vai pat iespējams uzvara. Ja to skuņšā krīzes nelās šogad iekļūst desmitniekā vai pat divrasniekā, tas būs patīkams pārsteigums, kamēr Vainšteina gadījumā tā bija norma. Un Vainšteina komandas biedrs Casagrande parāda, ka kālam ir jāpalīdz, jo viņš grupas priekšgalā strādājis pietiekami ilgi. Un viņam arī pievienojas palīdzēt citu komandu braucēju. Grupas priekšgalā ir izvirzies Romāns Vainšteins. Viņš ir ieņēmis labāku pozīciju pirms izšķirošajiem notikumiem.
Un, kā redzēt, Bettini ir izlasījis visu savu spēku un tiek noķerts 1,2 km pirms finiša. Bet nekavējoties uzbrukumu veids Seguros komandas braucējs Elio Agiano. Viņš izmēģinā veiksmi, jo saprot, ka viņam sprintā nav nekādu izredžu, un priekšā noturas diezgan ilgi, tomēr pirms finiša līnijas tiek noķerts. Izslēp pozīcijā pirms finiša Telekom komanda izvirza sacensību galā favorītu Ēriku Cābelu, kurš 120-140 metrus pirms finiša sāks sprintu un pārliecinoši izcīna trešo uzvaru Milāns un Remo, un vainšēns finišē devītais. Nākamais ir 2001. Gads, kur pasaules čempionu karikālā uz Romānu gulās vēl lielāka atbildība. Togad 4. Reizi uzvarēja Cābels, otrais bija Mario Cipollini, bet Romāns trešais un bildē atrodas starp abām lielākajām tā laika sprinta zvaigznēm. Scenārijs bija līdzīgs kā 2000. Gadā, kur Peltons noķēra bēļus, taisnē bija milzu kritiens, no augšu redzams, ka Romāns atrodas starp Cipollini un Cābelu, un no uzvarētāja atpliek par teju vēl spēja tiesu. Un liels kompānija uz godu piedas sāli. Var redzēt, ka Romāns laimīgs, un Cipollini saika gan nav tik priecīga par otro vietu. 2004. Gadā scenārijs tāds pats kā iepriekš. Vainšēns finišēja 7., bet Cābels muļķīgākajā veidā pasaulē izlaida no rokām uzvaru, pārgļi svinot panākumu, tā kā bērni nesviniet tik pārgļi savu uzvaru. Viņam pa kreiso malā aiztraucās Oskars Freire, skaists fotofinišs. Vainšēns kreisajā stūrī zili rozā lampre komandas formā redzams. 2004. Gads latviešu braucēju karjerā bija pēdējais. Un uz godu piedastāls Sābeles ejas izteiksme ir vienkārši vienreizēja. Krietni svaigākā atmiņā ir šis fotofinišs no Liežas Bastoņas Liežas. Pagājušā gada belo brauciena, manuprāt, skaistākā bilde riteņbraukšanas vēsturē. Julians Alaphilippe pārgriez svin uzvaru un viņu pēdējā brīdī apsteidz Primož Roglič. Tomēr tā kā Alaphilippe pirms tam nogriez ceļu un veica bīstamu manevru, viņu klasificēja 5. Vietā. Un vislabāk man patika Tour de France uzvarētāja Tadeja Pogačara reakcija, kur viņš uzreiz savu plaukstu sit par ceju, izrādot to, cik stuls bija Alaphilippe gājiens. Francūzs no kļūdām nemācās, un kopš Liežas, manuprāt, vismaz trīs sacensībās gandrīz līdzīgā veidā ir zaudējis uzvaru, tomēr viņam ir noveicies. Viņš laikam uzskata, ka panākums obligāti jāsvina vismaz 50 metrus pirms finiša, citādāk tas neskaitās. Ja patika video, abonē kanālu, dosiet patīkogu, uzrakst varbūt atsauksmi, jo nākotnē mans noteikti motivēs ražot līdzīgu veidu saturu.